Beidzot ir ticis izstrādāts skrējlapas dizains, kurš konkrēti aicina balsot par 4. Sarakstu saimes vēlēšanās. Uz šīs skrējlapas dizaina nav nekāda tāda izteikta akcenta likt tieši man Edmundam Gulbim plusu, un šis dizains ir samērā teksta smags, un viņu es drukāju tikai melnbaltā krāsā. Šis ir, salīdzinot ar iepriekšējiem skrējlapu dizainiem, vislielākais dizains, jo tā ir puslapa A5, un uz dizainu, protams, ir norādīts atbilstoši regulējumam, ka tā ir politiska reklāma, ka es to apmaksāju, un ir arī norādīta tirāža 4200. Protams, līdz šim vēl 4200 skrējlapas nav sadrukātas un izplatītas. Drīzāk līdz šim ir no tā skaita izdrukāti aptuveni 15%, bet nu, vēl jau ir laiks to visu īstenot. Un šī skrējlapas dizains ir faktiski viena veca, nekad līdz beigām nepabeigta dizaina modifikācija, kas radās saistībā ar Dobelgate. Un attiecīgi, tur ir samērā daudz runa pa Dobels novada pašvaldības politiku. Bet pa cik vēlēšanās piedalās arī virkne Dobels novada pašvaldībā pārstāvēta politika, tad, manuprāt, tāds dizains ir adekvāts. Un šai vietā tiešām tā ideja ir mudināt cilvēkus aizdomāties, mudināt cilvēkus palasīt. Un tas dizains ir arī ļoti orientēts uz senioriem, jo nu, seniori tomēr aktīvi iet uz bibliotekām. Viņi ir samērā bieži biblioteku klienti, kuri tiešām ņem grāmatas. Un, ja jūs paskatīsieties, kas pērk avīzes, ir sevišķi vietējo avīzi Zemgali, tad jūs redzēsiet, ka tie arī bieži ir Sirmgali. Un, nu, šie cilvēki, protams, ar lielu iespējamību nekad neies internetā un neskatīsies Progresīvo pirātu jumniecības YouTube kanāla saturu, bet tā nav problēma, jo viņi var uzzināt jau samērā daudz no tās skrējlapas. Līdz šim skrējlapa ir tikusi izplatīta 9. augustā Šķibē un nākotnē, un gan nākotnē tikai daļai, jo tur vienkārši izbeidzās skrējlapas pavidam. Un tad vēl arī Ile, Lielaucē, Zebrenē un Bikstos. Bet visās šajās vietās varbūt kāda nomaļāka savrupu māja arī nav tikusi sasniegt, un Bikstos vispār neviena savrupu mājas paskastē, es to neiemetu, jo nu, vienkārši jau sāku palikt tumšu pārāk vēls un metu mieru tajā visā lietā. Bet lietas sākas, lietas virzas uz priekšu. Paldies, ka skatījāties!